Vakar, starp citu, 1. adventē daudz viet iedegās svētku noskaņu raisošs apgaismojums. Vai nu pie ielu laternā vai Ziemassvētku eglītēs, jo sevišķi bērniem šādas pēkšņas gaismiņas saistās ar brīnumu, un tiešām ir jauki redzēt viņu sajūsmu un neviltoto prieku acīs. Pēkšņās, ja piepašās gaismas šorīt ir arī Rīta panorāmas studijā. Šoreiz runa ir par mūzikas grupu, kuras nosaukums ir Sudden Lights. Varbūt daudziem vēl no jums viņi nebūs dzirdēti, taču tāds arī ir mūsu nolūks ik pa laikam iepazīstināt ar pavisam jaunām grupām. Labrīt! Labrīt, labrīt. Sudden Lights grupas nosaukuma izvēle droši vien ir īsi jāieskicē, vai jums ir adventi kaut kāds saikne ir bijusi sākotnēji vai nē? Nē, doma nebija par adventi, kad radījām šo nosaukumu, bet jāatzīst, ka nāca grūti šis nosaukums. Ilgi domājām, ideja sākumā bija kaut ko saistībā ar gaismu, un tad tas pēkšņās gaismas, tas nāca drusku vēlāk. Par pavisam jauniem gan jūs nevar nosaukt, jau 4 gadus spēlēt kopā. Jā, 4 gadus spēlējam, bet tikai šogad sākām tādu nopietnāku darbību. Līdz tam tikāmies neregulāri un spēlējām pārsvarā ballītēs un tā. Bet kas sākās tas viss no kā? Jūs esat skolas biedri vai Jā, mēs mācījāmies vienā mūzikas skolā, tur arī satikāmies. Spēlējām orķestrī kopā. Tad jau tā akadēmiskā bāze gandrīz. Jā, tā varētu teikt. Kā jūs paši raksturot, kāds mūzikas stils ir jūsējais? Mūzikas stils, varētu teikt tā, mēs katrs klausāmies kaut ko citu, un tas, ko mēs radām kopā, tas atkal ir kaut kas pavisam cits. Un droši vien, ka to varētu saukt par alternatīvo roku. Šobrīd arī redzam fonā fragmentu no videoklipa Priekšpilsētas valses. Šī dziesma ir zīmīga jūsu karjeras augstākos pagaidām, līdzinējos augstākos punktus iezīmē. Jā, tā varētu teikt. Priekšpilsētas valses šobrīd vienīgā dziesma, kas skanējas par radio no mūsu dziesmām, un tagad beidzot arī būs videoklips, tad laidīsim pasaulē. Nedaudz varam redzēt fonā jau tā kā tādu mazu kārdinošo momentu tagad tā ieskicēm parādījām. Starp citu, pirms mēs pārējām pie kāda muzikāla priekšnesuma, ko mēs arī labprāt dzirdēsim, par jūsu plāniem, iecerēm un mērķiem raugoties. Galvenais šobrīd ir notikums trešdien. 8:00 būsim Rokafejnīcā, būs videoklipa prezentācijas pasākums un nospēlēsim arī nelielu koncertu. Neliels tas ir variējums iedziens, kas ir neliels? Neliels. Pusotru stundiņu. Pusotru stundu tas jau tāds vidēji izmēr. Un nākamā vasara mēģināsiet izlausties uz kādiem festivāliem? Centīsimies, jā. Veiksmes noteikti. Un tagad arī vārds jums. Zem zemes garosām, savā tuņkartā, zem naftas stacijām, pamesta novārtā. Tur pulsē apakšā, liela karsta balta sirds. Tā būs manā un manas iekšējās balss pirds. Sajust to gaisu brīnīgo, elpot to, tad elpa aizraujas un stājas sirds. Tik savādi un skaisti vēl jau mirds. Tad elpa aizraujas un stājas sirds. Tik savādi un skaisti vēl nav mirds. Ar muguru pret sunām krīt, mans brīvības pielietais stāvs. Skaties, ir jau rīts, pie apāršņavīt saulēts plaus. Un kā vils ierūcies, vējienā dodas gaismas stars. Ej, draugs, un piesūcies, to gaismu tik daudz, cik vien var. Sajust to gaisu brīnīgo, ieelpot to, tad elpa aizraujas un stājas sirds. Tik savādi un
skaisti vēl nav miers. Tad elpa aizraujas un stājas sirds.